Kas ir PISA? Tā ir Ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas OECD starptautiska skolēnu novērtēšanas programma, kur izstrādā izglītības eksperti no visas pasaules. Kopš programmas uzsākšanas 2000. Gadā, katra no vairāk nekā 80 dalībvalstīm ir devusi savu ieguldījumu PISA pētījuma pilnveidošanā, lai veidotu testu, kuru var izmantot visā pasaulē. Pētījumā tiek skaidrota 15 gadus vecu skolēnu prasme skolā iegūtās zināšanas izmantot reālās dzīves situācijās. PISA vērtē dalībvalsts izglītības sistēmas kvalitāti matemātikā, lasīt prasmē un dabas zinātnēs, iekļaujot inovatīvākas kompetences, problēmu risināšanu savstarpēji sadarbojoties vai finanšu pratību un globālo kompetenci. Valstu dalība PISA programmā ir brīvprātīga. Ja valsts nav gatava piedalīties šāda mēroga pētījumā, dalību programmā var pieteikt atsevišķi valsts reģioni. Kad valdība ir apstiprinājusi valsts dalību pētījumā, pēc stingriem kritērijiem tiek atlasītas tās skolas, kurās 15-gadīgie skolēni atbildēs uz starptautiskā pētījuma jautājumiem. Savukārt skolēna atlase notiek pēc nejaušības principa. Pētījuma jautājumi būs valodā, kādā skolēni sarunājas klasē. Nav nepieciešams iegaumēt skaitļus, datumus vai faktus. Tā vietā skolēniem būs jāinterpretē teksts, jārisina dažādas problēmu situācijas, izmantojot matemātiskas zināšanas, jāizskaidro dažādi fenomeni dabā. Respektīvi, būs jāliek lietā savas zināšanas, prasmes un spēju domāt. Pētījumā skolēni netiek vērtēti individuāli. Atbildes tiek apkopotas, lai aprēķinātu dalībvalsts izglītības sistēmas vidējos rādītājus. Jāuzsver, ka PISA rezultāti nav tikai valstu reitings, bet parāda, cik efektīgi izglītības sistēma sagatavo savus skolēnus tālākām studijām vai darbam. Rezultāti arī parādīs, vai valsts izglītības sistēma skolēniem nodrošina turpmākajai dzīvei nepieciešamās sociālās un emocionālās iemaņas. Vai skolēni nākotnē būs gatavi strādāt un komunicēt sadarbībā ar citiem. Tie ir miljoniem datu, kurus kā pūzli saliekot kopā, redzama pasaules efektīgākās izglītības sistēmas bilde. Vislabākās izglītības sistēmas ir tādas, kurās visiem skolēniem, ne tikai labākajiem, ir dotas vienlīdzīgas iespējas mācīties un viņi saņem vislabāko atbalstu sava potenciāla realizēšanai. PISA mērķis ir ne tikai rādīt, kā tiek veidotas šādas sistēmas, bet rosināt valstis sadarboties, mācīties vienai no otras, veidot godīgākas un iekļaujošākas izglītības sistēmas.